Latvijas kopainā pasaules mūzikas festivāls patiesībā šobrīd ir vienīgais, kas dod tādu iespēju pasaules mūziku, vai sauksim to par etnisko mūziku, ieraudzīt daudzpusīgi. Jo mēs mēģinām rādīt arī šīs dokumentālās filmas par dažādām tradīcijām, tad ir iespēja arī izzinoši pavadīt laiku. Tad mēs cenšamies, mums pāris reizes tas ir ļoti labi izdevies, es ceru, ka tas arī turpmāk varētu realizēties. Tomēr piedāvāt kaut kādas arī ēdienas etniskos, lai tu sajūti arī tādu labu, tīri garšu, ja šīs zemes vai tradīcijas kaut kādas. Un tad arī ir šis, ka mēs mēģinām rādīt dažādas amplitūdes, kādā veidā pasaules mūzika šodien pasaulē dzīvo. Mēs pašas meklējam, kad mēs īpaši meklējam kādu grupu, jo mēs jūtam, tāda mums ir, pieņemsim, tradicionāli ir kaut kas ļoti košs, eksotisks. Varbūt tajā gadā gribas vēl kaut ko tādu ļoti māksliniecisku smalku, jo mēs mēģinām pārklāt amplitūdu, lai būtu gan tādam ļoti lielam gardēdim, kurš meklē kaut ko ļoti izsmalcinātu, un lai būtu arī tādam, kurš pasaules mūziku uztvērt mazliet virspusē, viņam varbūt vajag tikai krāsu, siltumu, labu sajūtu. Un tad, ja mēs jūtam, ka kāda no šīm šķautnēm netiek īsti atspoguļota, tad mēs meklējam īpaši. Grupa Antiki Suoni no Itālijas. Viņi pārstāv atkal vienu nelielu tradīciju, tā ir Sicīlija, un viņi ļoti rūpīgi kopja savas zemes tradīcijas. Tādēļ mums šķita ļoti būtiski paņemt šo tradicionālo pusi. My main hobby is traveling around the world.
Everywhere I go, I'm trying to collect a local musical instrument, to learn a song or even two in the local language, such as Tāls Kravits no Itālijas ir cilvēks, kuru savukārt mums piedāvāja Izraels vēstniecība. Un šī bija ļoti cilvēciska izvēle, jo vispirms mums viņš patika pašām tīri cilvēciski. Viņš ir ārkārtīgi laipns, atvērts, sirsnīgs cilvēks. Un paralēli tam viņš ir arī ļoti zinātkārs cilvēks. Tāls darbojās mūzikas akadēmijā ar studentiem. Viņš viņiem mācīja gan izrēļu dziesmas, gan arī dažas afrikāņu tautas dziesmas, jo Afrika ir viņa otrā lielā mīlestība pēc Papua Jaungvinejas. Es domāju, ka studenti un arī klausītāji koncertā visvairāk varēja sajust un uztvert un varbūt arī kaut ko pārņemt no viņa tīri tādas skatuviskā šarma pievilcības, jo viņš visu dara ar milzīgu aizrautību, ar milzīgu smaidu. Viņš ir ļoti, ļoti sirsnīgs un labvēlīgs. Un man šķiet, ka tas ir tas, ko arī mums vajadzētu varbūt pamācīties, kā uz skatuves parādīt dažādas lietas. Tie ir tādu, jā, viņš izmanto šovu šī vārda labā nozīmē. Tas ir šovs, ko viņš dara. Bet es skatījos arī vienu koncertu, ko viņš vadīja Izraēlā kopā ar bulgāru dziedātāju. Viņš tur arī darbojas kā atspere, visu laiku kā uzvilkts no vienas puses uz otru. Te viņš samīļo dziedātāju, te viņš pats dzied, te viņš kaut ko apsien ap kāju. Un patiesībā tu esi noskatījies gandrīz stundu priekšnesumu un tev nevien brīdi nav bijis garlaicīgi. Man šķiet, ka tā ir tāda skola, kā mums uz skatuves vajadzētu radīt. Grupa Puerto Flamenco no Spānijas, no Flamenco, sirds, no Sevilles, no Trianas. Rajona Seviljā, kas ir flamenko, varētu teikt, no tāds pats epicentrs šajā novadā. Viņi ir ārkārtīgi ekspansīvi, ugunīgi, un tajā pašā laikā kaut arī dejotāji no tīrasiņu spānieti. Viņa nāk no Maltas, bet viņa šai tradīcijā ir iegājusi ļoti dziļi. Viņa iegājusi tik dziļi, ka var veidot jau šobrīd pati savu dejas veidu, dejas stilu. Un pārējie mūziķi arī viss ir vienkārši izceli. Man šķiet, cilvēkiem kaut kas tāds ir nepieciešams. Jo labi, ir klasiskā mūzika, ir džess, ir rock mūzika, bet pasaules mūzika tas arī ir savs lauciņš, sava niša. Un man šķiet, ka cilvēkiem tas ir arvien vairāk vajadzīgs. Mēs to jūtam pēc klausītājiem. Man bija prieks šī gada festivālā, ka flamenko grupa, kas bija pēdējā, ka klausītāji mierīgi sagaidītās divas stundas, Latvijas klausītājiem divas stundas, tā ir gandrīz vai maksimālā robeža, cik viņš var nosēdēt koncertā no divar puses. Un šeit koncerts beidzās atkal apmēram pēc trim stundām, un visi sēdēja mierīgi, un tur izgāja varbūt daži cilvēki ārā. Tā kā man šķiet, ka cilvēkiem tas ir vajadzīgs, man ir tāda sajūta.